Labdien, mani sauc Ingārs Ūdrs, esmu CIAS Iūda valdes loceklis. Mēs ražojam koka EV-skaidu plātnes. Ar Intergaz sadarbību mums jau ir 7 gadus, kopš šeit rūpnīca sāk strādāt. Gāzi mēs izmantojam savā ražošanas procesā žāvēšanas kaltē, kurā mēs žāvējam krāsotās plātnes. Ražošana sāks ar kokmateriāla garināšanu, kur mēs attiecīgi koku sagriežam 50 cm nogriežņos, kas tālāk jau tiek padots uz skaidas gatavošanu. No saviem baļķu nogriežņiem mēs saevalējam skaidu, kura tiešā tulkojumā no angļu valodas saucās koka vilna. Pagājušajā gadā uzstādījām jaunu Intergaz gāzes cisternu, lai nodrošinātu savu gāzes apkuras katlus ar sašķidrināto gāzi, kuru mēs lietojam ziemas augstajos mēnešos, lai palielinātu savus siltuma jaudas. Mūsu gatavo skaidu šeit mēs sametrinām ar ūdeni, lai viņai tālāk jau varētu pielikt klāt cements, un mēs jau iegūtu masu, ko mēs spējam ieformēt formās, kur tālāk jau iegūstam gatavo plātni. Savu produkciju saražojam orientējuši 1,5 miljonu kvadrātmetru gadā. Eksportējam lielākoties. Tā ir gan Eiropa, Skandināvija, Amerikas Savienotās valsts, arī daudzas Āzijas valsts, uz kurām mēs šo produkciju sūtam. Šobrīd atrodamies Sīvot pēcapstrādes iecirknī, kur mēs savas plātnes sagatavojam gatavas nosūtīšanai klientiem. Šeit ir krāsošanas līnija, kur Intergaz gāze tiek izmantota žāvēšanas procesā, lai plātnes pēc krāsošanas varētu maksimāli īsā laikā nožāvēt. Līdzinājā sadarbība ar Intergaz ir bijusi ļoti veiksmīga un tā paplašinās. Un ceram uz veiksmīgu sadarbību arī nākotnē.